Re! Viss ēters ir te! Karā ar Krieviju krituši gandrīz 9000 ukraiņu karavīru. Par to vakar paziņoja Ukrainas bruņoto spēku komandieris. Vienlaikus Krievijas armijā kopš februāra esot vairāk nekā 45000 kritušo. Jāteic gan, ka šos skaitļus nav iespējams pārbaudīt un arī pretējā puse sniedz atšķirīgus datus. Vienlaikus Ukraina gatavojas iespējamai Krievijas raķešu uzbrukumu intensifikācijai, pieļaujot, ka agresors to īstenos pieskaņojoties datumam, proti Ukrainas neatkarības dienai, kas būs rīt. Šobrīd esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Gintu Amoliņu, kurš atrodas Ukrainā. Gint! Labrīt! Labrīt! Kāda šobrīd situācija ir Kijevā vai ir jūtama kaut kāda gatavošanās dažādos aspektos 24. augustam jeb rītdienai? Kijevas pilsēta ir paziņojusi, ka aicina cilvēkus vai ir aizliegusi cilvēkiem masu pulcēties, masu pulcēšanos šodien, rīt un parīt, ņemot vērā, kā jūs jau teicāt, ka tiek uzstīts, ka ir pastiprināti draudi, ka šajās dienās Krievija varētu pastiprināt uzbrukumus un raķešu triecienus pret Ukrainu. Arī šorīt izskanēja ziņas, ka šāda iespēja ASV izlūkdienesta ieskatā ir diezgan ļoti augsta. Pašā Kijevā pirms šorīt arī tas skanēja gaisa trauksme šeit skan 2-3 reizes dienā, katru dienu. Taču pēdējās nedēļās šeit ir bijis salīdzinoši mierīgi, proti raķešu triecieni nav bijuši. Pilsēta kā tāda arī ir atdzīvojusies praktiski gandrīz kā pirms Krievijas iebrukuma. Ļoti daudz cilvēku, ļoti daudz mašīnu. Protams, ir šādas te vietas, kas atgādina par to, ka karš joprojām turpinās. Šī ir manais muguras iznīcinātā Krievijas iznīcināta tehnika, ko iznīcinājuši Ukrainas bruņoties spēki. Līdz ar to šajās dienās, protams, ir tāds satraukums Ukrainā, pastiprināts satraukums, ka raķešu triecieni varētu būt vēl biežāki un pastiprinātāki nekā tas ir ierasti, taču nav tādas panikas pazīmes, vismaz ne Kijevā. Tu stāsti par to noskaņojumu, kāds ir šobrīd gatavojoties gan Ukrainas neatkarības dienai, gan šabām Kijevas, ka galvaspilsētas artērijās šeit dzīvībā atjaunojoties, bet vienlaikus 24. augusts ir cits zīmīgs datums ar to, ka pusgads tieši tajā aprit kopš kara sākuma, ņemot vērā sākotnēji ļoti negaidīto, bet jau tiešām neizbēgam ieilgušo karu. Kā mainās tas noskaņojums kopumā gan Ukrainas bruņotajos spēkos, gan vienkārši mierīgo iedzīvotāju vidū, redzot to, ka tas absolūti nav nekāds sprints un maratons ar vēl pagaidām neredzamām beigām. Jā, to, ko var novērot arī tīpaši pilsētās, kas atrodas tuvāk frontei nekā, piemēram, Kijeva. Mēs arī aizvadītajās dienās esam bijuši gan Mikolaivā, gan citās pilsētās netālu no frontes, ka cilvēki cenšas vai tas notiek automātiski pielāgoties vai pielāgojas dzīvei kara apstākļos. Tas ir gan Zaporižjā, gan Odesā, gan Mikolaivā, kur ir spēcīgākas apšaudes kā Mikolaiva. Tur cilvēki gan joprojām dodas prom no turienes, gan ir tādi, kas no bīstamākiem rajoniem ierodas, teiksim, Mikolaivā. Kaut tā arī joprojām ikdienas cieši no kāda raķešu triecieniem. Taču tā ir tāda tiešām šķiet pielāgošanās dzīve kara apstākļos, mēģināt dzīvot normālu ikdienas ritmu, strādāt, atpūsties, kur tas un kā ir iespējams. Taču vienlaikus tas notiek gan ikdienišķu gaisa trauksmu pavadībā, gan arī bieži pilsētās, tīpaši, kas ir tuvāk frontai, arī ikdienas raķešu triecienu pavadībā. Jā, starp citu, es zinu, ka ārvalstu komandējumos tas, ko mēs visi vienmēr darām, mēs skatāmies vietējās ziņas, kā šobrīd izskatās Ukrainas televīzijas kanālos, piemēram, ziņu saturs, vai tur ir arī kaut kas vispār bez kara konteksta un cik daudz varbūt jātur ir tādu tiešām dzīvo reportāžu no tām vietām, kur tās sīvas ciņas ir vissīvākās, ko jūs redzat tur šajā informācijas telpā? Noteikti salīdzinot ar pavasaru, ar pirmajām nedēļām, kad Krievijas iebrukums tikko bija sācies, tad 24/7 tiešām bija viss par karu informatīvi.
Pat labāk televīzijas kanālos var redzēt arī citātu saturu. Tas bieži ir arī vieglāks arī, teiksim, rīta raidījumos, rīta informatīvojos raidījumos mēdz būt kādi vieglākas tematikas, kaut arī tās mēdz būt saistītas ar karu. Taču arī, jā, var redzēt, ka mēdz arī atkal raidīt kādus televīzijas šovus. Un tamlīdzīgi, taču kopējā iezīme neapšaubām joprojām ir, ka galvenokārt informatīvajā plūsmā joprojām tiek runāts par karu. Paldies tev, Ginte! Noteikti novēlam veiksmi, drošu uzturēšanos un gaidīsim jaunas reportāžas gan vakar panorāmā, gan arī paldies, ka sazinājies ar mums. Šeit rīta televīzijas skatītājiem stāstot tiešraidē no Kijevas Gintis Āmoliņš. Paldies!